Kopš 1985. gada Latvijā ir aizsākusies grafiti kultūra, jeb māksla, kur mākslinieki ar zīmējumiem, attēliem un uzrakstiem izpaužas uz vietām, piemēram, kā mājas sienas, mūri, žogi un atkritumu tvertnes. Laikam ejot, grafiti ir mainījies, un mūsdienās ir sastopami vairāk grafiti stili. Pats populārākais ir bubbles, resni burti ar apaļiem galiem, kā arī visiem zināmie tagi, kur vienkārši ar vienas līnijas palīdzību tiek veikts paraksts vai citi teksti. Nākošais stils ir clean, kad ir vairāk izstrādāti burti ar konkrētām līnijām un krāsām. Tad seko wild style, samudžinājums, kuru vajag atšifrēt. Būtībā bieži vien to saprot tikai savējie kultūras pārstāvji. Tad stils fix. Tas jau ir lielāks zīmējums, kurš prasa profesionālāku pieeju un ir ar smalkām detaļām. Pēdējais stils ir murals, kad tiek iekļautas ainas un tiek zīmētas lielas plaknes. Tāpat māksliniekam ir vairāki veidi, kā zīmēt grafiti. Pirmais, kur grafiti mākslinieks ar projektoru palīdzību spīdina uz sienas kontūra līnijas. Otrs un pats populārākais veids ir skices, kad mājās tiek uzzīmēts un kārtīgi pārdomāts darbs un tikai tad pārnests uz sienas. Kā pēdējais veids ir freestyles, kurš ir viens no grūtākajiem veidiem, jo mākslinieks zīmē no rokas, jeb nav приекшā nekāda parauga un viss notiek необзināti uz vietas. Меня зовут Вадим, крыс в простонародье. Начал заниматься уличным искусством и вообще хип-хоп-культурой в 1985 году. Тогда такого понятия не было, и это считалось антисоветской пропагандой. Тогда это искусство только зарождалось и набирало свои обороты за границей, имеется в виду в Америке, то в Советском Союзе об этом даже и не знали. Мне случайно попали в руки первые видеоматериалы в подпольном варианте, потому что это считалось, опять же, повторюсь, антисоветчиной, да, то есть от 3 до 5 лет антисоветская пропаганда. И увидел документальное кино о зарождении такой культуры и очень этим загорелся. И, соответственно, начал этим заниматься и был очень удивлен, что, оказывается, никто об этом у нас не знает, и что это такое, никто и не имел представления. Ну и с тех времен я начал это распространять по всему Советскому Союзу. Потом уже, когда Советский Союз распался, я начал ездить по всему миру. Ну и до сих пор этим занимаюсь, так скажем, как и хобби у меня, как и профессиональный род деятельности. Граффити для меня, как и хип-хоп-культура, это мой стиль жизни. И самая главная особенность – это мое самовыражение и моя любовь. Потому что это все взаимосвязано, и когда человек живет в гармонии со своим внутренним миром, то и в творчестве у него все полный порядок. Я не учился совершенно рисовать и развивался сам. И единственное, была одна такая интересная история, что в 1987 году мне все говорили: сходи в нашу Максвелл-академию, поступи туда и научись классическому рисунку живописи. Но я думал, тогда я уже 2 года поездил по всему Советскому Союзу, у меня был такой уже талмуд фотографий, работ по всему Союзу. Думаю, надо получить академическое образование, оно пригодится мне в творчестве. Поступил туда и пошел к нашему главному декану нашей Максвелл-академии и говорю: вот, чем я занимаюсь. Это новое искусство, которое, вы, естественно, не знаете, и показываю ему. Он посмотрел на эти работы, на граффити и говорит: все это говно, мы вас научим настоящему искусству. И я посмотрел на это, подумал, собрался и ушел. Потому что если люди комментируют то искусство, которое они не понимают, и не видят новых перспектив в искусстве в будущем, и только тебя направляют на определенные рельсы, то есть классики, то я заметил еще одну особенность, что в Максвелл-академии люди выходят как клоны, как роботы. Они делают только определенные стили, они работают, у них нету креатива, нету нестандартных подходов, очень их мало, то есть, скажем, маленький процент. И мне это стало очень неприятно, и я просто
ушел и стал сам развиваться. В 2003 году при организации Дзесмы Светки меня пригласила Максвелл Академия и дала 2 кафедры, чтобы я рисовал портрет президента в Вике Фрейберге. И я его рисовал потом еще вживую на самом Сконд-Халле, где 10 тысяч людей было. И она сама с охраной была. Я рисовал огромную работу, 25 квадратных метров, действующего президента. Этого в мире, в практике еще никого не было. Где ты рисуешь нелегально, в граффити и в уличной культуре, она опять же делится на 2 определенных слоя. Легально, когда ты рисуешь ненапряженно, да, и нелегально, где ты рисуешь с импрессией своей, с адреналином, с переживанием. И когда другие художники приходят и говорят: вау, они не только ценят за технику твою, они говорят: вау, где он нарисовал, вау, как он нарисовал, здесь же полиция, здесь камеры, здесь опасно, как это он сделал. И уже идет определение творческой работы еще и из этих аспектов. Если ты хочешь ответить художнику, которому ты увидел рисунок, ты должен нарисовать рядом. У западной тогда уже было, ты должен нарисовать на рисунке. Но тогда, когда приходит какой-то зритель или как бы человек, который хочет оценить эти работы, он не может сравнить. Он видит, что ты забил чужую работу, поверх ее нарисовал, но при этом уже нет сравнения. А в советское время, если появлялись художники, они рисовали рядом. И то есть любой человек мог сразу это сравнивать. То есть и сразу определять, что есть что. И таким образом многие мои работы до сих пор еще живы. То есть прошло уже 30 лет, и эти работы еще сохранились. Latvijas grafiti pirmsākumos māksliniekam vairāk bija adrenalīns zīmēt grafiti, jo bija aizliegts izveidot jebkādus zīmējumus un kā par sodu varēja tikt apcietināts vai pat nošauts, kas salīdzinoši ar mūsdienām nav tik aktuāli. Par sodiem un savu pieredzi ar mums dalījās grafiti mākslinieks Alvis, kurš šajā nozarē jau nodarbojas 16 gadus. Tas ir atkarīgs no iedvesmas, vairāk tas ir sezonāls pasākums. Silta laiciņu vajag. Bet tā es pārsvarā zīmēju pasūtījumus, jo ir apnicis meklēt kaut kādas vietas, kuras nevienam netraucētu vai kuram nebūtu pretenzijas pret to, jo nelegāli zīmēt, respektīvi bojāt vai pret kāda cita gribu uz viņa īpašumu zīmēt, tā kā nav mans lauciņš. Mans lauciņš ir pavadīt labi laiku un radīt mākslu vienkārši bez traucējumiem no apkārtēji. Ļoti pozitīvi, pārsteidzoši pozitīvi. Tas neatiecās uz pirmo dienu, kad tikko sāka kaut kas darīt, jo tad bija tur vārdi kā maitas gabali un ko jums darīt nav ko un tam līdzīgi, bet kaut kādā trešajā jau piegājienā jau man uzradās no šīs mājas, jau bija fanu pulciņš, jau gan jauni, veci un garām gājēji un nāca un sēdēja un fočējās un priecājās un bija jau no šīs mājas jau vairāk jau tādi tiešām jau fani, kas katru reizi pienāca parunāties un pajūsmot. Tā kā visu. Man bija sajūta, ka es daru labu darbu. Pa lielam es viņu muļāju. Izvalkot apmēram uz pusgadu sanāk. Piegājiens es tiešām neskaitīju, cik. Grūti pateikt, ja tā mēģinātu stundās saskaitīt, tas varētu būt kādas 100-150. Jo es zīmēju, pirmkārt es zīmēju freestylā, tas viss notiek uzreiz uz vietas, man nav ne skices, nekas iepriekš sagatavots, un ja es zīmēju freestylā jau no stalažām, tas nozīmē, ka katrs elements ir tas kaut kāds 15 reizes nolaists no stalažām, aizēja gabaliņu tālāk, paskatos, atkal nākas turpina. Policija piebrauca nevienreiz vienu un tika jautāts, ko es daru, kāpēc es daru un vai es to drīkstu darīt. Protams, atbildēja, ka jā, viss ir saskaņots, un es esmu tikai darba izpildītājs, tā kā visus jautājums pie ēkas īpašnieka, un tā kā es tā kā vainu par to neuzņemos, jo man tika teikts, jā, drīkst, ņem dari. Tad jā,
parasti policists ar to arī neko īpaši neinteresējās tālāk, vai tiešām visu līdz galam saskaņots un tam līdzīgi. Bet vienmēr varēja redzēt sajūsmu viņu sejās. Tā kā viņam bija interesanti apskatīt kaut ko iespaidīgu, krāsainu un pafotografēties uz fona un tā kā vispār amizanti. Es domāju, nav daudz tādu grafiti mākslinieku, kuriem ir tik pozitīvi, kurš ir saņēmis tik pozitīvu attieksmi no policistiem, kuri pieķer pie rokas. Kā 25 eiro ir sods par pašu vandālismu faktu, bet pavisam cita lieta ir tad, ja īpašnieks ir iesniedzis sūdzību un ir sastādījis tāmi par bojājumu novēršanu. Tad tur arī sākās krimināls atbildība par to, ko tu esi nodarījis. Kādas zaudējumus tu esi nodarījis, kāda īpašuma. Dzirdēju baumas, ka tagad Salu tilta apakša būs atvēlēta. Bet tas, man liekas, pagaidām ir bauma līmenī, nekādas no varas instancēm apstiprinājums neesmu dzirdējis kaut kādas konkrētas, bet tā vispār Latvijā pirmā legālā siena ir Vangažos. Tas ir pa ceļam uz Siguldu, ir tādas garāžas sienas, kur jau vairākus gadus mēs veidojam džemiņu, kad savācamies grupiņu un vienkārši pazīmējam, forši pavadam laiku. Tā siena ir legāla. Tur var jebkurā dienas laikā kurš iet un zīmēt, un viņam par to nekas nedraudz. Laika posmā, kopš attīstījās grafiti māksla, tā ir ļoti izmainījusies, gan to stili, gan veidi. Tāpat arī Latvijā grafiti mākslinieku skaitu ir ļoti grūti noteikt, jo nav daudz legālu vietu, kur varētu izpausties. Tādēļ šīs kultūras pārstāvji pārsvarā zina tikai tos, ar kuriem sanāk komunicēt. Īsts mākslinieks pirms izlems zīmēt grafiti, viņš rūpīgi apsvers iespējamo vietu un zīmējumu. Un kā minēja Vadims, Latvijā ir daudz izcilu grafiti mākslinieku, bet tā kā nav pietiekama vietu, kur izpausties un nevar realizēties šajā jomā, diemžēl viņi pameta valsti, lai attīstītos citur.